Ļoti patīkami piedalīties tā konferences un liela kiberdrošības pasākuma. Ceru, ka man arī izdosies šodien veiksmīgi prezentēt savu pētījumu. Un galvenais pētījums uzdevums ir atbildēt uz jautājumu, kā padarīt privātumu un kiberdrošību par vēlamu pakalpojumu. Es šodien esmu šeit kā juridiska biroja pārstāvis, varbūt liekas nedaudz dīvaini, bet tomēr mēs arī sniedzam datu aizsardzības pakalpojumus, galvenokārt juridiskas konsultācijas, bet arī es personīgi nedaudz nodarbos ar kiberdrošību un esmu iesaistīta datu aizsardzības apmācību pasākumos. Un mēs pamanījām savu praksi, ka ir tāda neliela problēma, kura ir saistīta ar datu aizsardzības pakalpojumu sniegšanu, ir tā, ka teikt īsuma, ka datu aizsardzība nav populāra. Un, protams, ka nav populāra salīdzinoši, to var izteikt ciparos. Un mums šī problēma ir diezgan aktuāla, jo mēs arī gribētu piesaistīt vairāk klientus un saprast vispār, kā arī dzīvot drošāka, digitāli drošāka pasauli. Nu, mēs varam paskatīties uz tirgus apmēru, un galvenokārt šodien mēs visi runājam par internetu, un tā kā pasaules līmenī tas ir apmēram pusi no iedzīvotājiem, kuri lieto internetu, un Latvijā tas ir 80%, kas ir diezgan liels tirgus. Tas ir internetu pakalpojumu tirgus, kuru arī var izteikt ciparos, nevies iedzīvotāju un lietotāju skaitļos, bet nauda ziņa. Mēs varam redzēt, ka šis tirgus ir arī diezgan liels. Piemēram, arī jārunāt par Internet of Things, kas ir tāda viena no populārākajiem lietām pēdējā laika. Šis tirgus arī aizņem diezgan lielu internetu pakalpojumu tirgu. Bet ja mēs paskatīsimies uz kiberdrošības tirgu, tad tas apmērs nebūs tik liels salīdzinoši ar internetu pakalpojumu tirgu. Un jautājums kāpēc? Tāpēc, ka teoretiski visi, kuri izmanto internetu, ir potenciāli klienti, kiberdrošības klienti, tāpēc, ka situācija nav īpaši droša. Tam ir loģisks paskaidrojums, kas ir saistīts ar to, ka, nu, protams, ka mēs izmantojam internetu savu aktīvus, un ja mums ir aktīvi, tas ir, principā, mūsu tiesības to sasargāt. Ja mēs varam izvēlēties vai neizvēlēties, nu, ja neņemt vērā tos, kuriem tas ir pienākums, piemēram, kā lielas bankas, ir kā standarti un likumdošana. Piemēram, ja mums ir mašīna vai privāta māja, nav obligāti izmantot signalizāciju un maksāt par to. Tomēr, ja mēs paskatīsimies uz kiberdrošības noziegumu tirgu, cipari būs lielāki, noteikti lielāki. Un šeit mēs redzam, ka problēma ir tāda, ka cilvēki negrib tērēt īpaši savu laiku un naudu uz kiberdrošības jautājumiem. Tomēr sanāk tā, ka tērē vairāk zaudē attiecībā tādos gadījumos, kad notiek kaut kāds noziegums, un daži cilvēki vienkārši nezina, lietotāji nezina, ka kaut kas noziegums notika, ka kaut kas nozagā datus, jo vienkārši nekontrolēs savu informāciju vai pieslēgumu. Bet daudziem principa ir vienalga, un kāpēc cilvēki pieņem un turpinā pieņem tādus nedrošus lēmumus, tieši šis jautājums mums interesē, jo dažreiz diezgan grūti pārliecināt klientu vai potenciālu klientu, izmantot kā datu aizsardzības, kiberdrošības pakalpojumus vai rūpēties par savu privātumu. Un tajā brīdī mums vajag saprast, ka mēs īstenībā strādājam ar cilvēkiem, un cilvēki pieņem lēmumus, izmantojot diezgan sarežģītu mehānismu, smadzenes. Un šos lēmumus saprast diezgan grūti, tomēr ir kādas tendences, kuras var redzēt dažādus pētījumus, kurus mēs arī izpētījām, lai saprastu, kādi faktori ietekmē nedrošu lēmumu pieņemšanu,
Un šī informācija būtu vajadzīga ne tikai, lai es saprastu, ar ko cīnīties, bet arī saprastu, kādus paņemienus mēs varētu izmantot, lai varbūt līdzīgus paņemienus, kā tie pakalpojumi sniedzēji, kuru varbūt nedrošas pakalpojumus izvēlējas lietotājs. Un mēs varam izmantot līdzīgus paņemienus, lai piesaistītu sev arī klientus, kuri varētu izmantot datu drošības pakalpojumus. Un pirmais no šiem faktoriem ir kontrole un pašpārliecība. Tas ir principā, kā var saprast kontroli. Kontrole ir iespēja pieņemt lēmumus attiecībā ar saviem un citu datiem šajā kontekstā. Diezgan smieklīgi un interesanti, ka parasti mēs gribam pārliecināt klientu vai potenciālu klientu, kā, piemēram, nedrīkst izmantot šādu pakalpojumu vai nedrīkst likt datus šajā portāla, jo jūs zaudēsiet kontroli par saviem datiem, bet tik un tā cilvēks, lai tu taisi turpina pieņemt nedrošus lēmumus. Kāpēc? Tāpēc, ka īstenība, ka pētījumi parādā, ka atkarība, protams, no cita pakalpojumu sniedzēja, kas piedāvā tādus nedrošus pakalpojumus, lietotājiem īstenība ir kontroles sajūsma attiecību saviem datiem. Piemēram, ja mēs runāsim par ļoti standartu un klasiku, piemēru, tāpat kā, tā, kā sociālo tikli Facebook, visiem ļoti patīk, vai Instagram, visiem ļoti patīk ielikt tur savas bildes vai kādu informāciju, un mēs un drošības speciālisti vienmēr saka, nu tas nav droši izmantot to kā konfidenciālas informācijas glābāšanai, bet tomēr tā kā pētījumi parādā, ka jā, tādi pakalpojumu sniedzējumi piedāvā vairāk iestatījumu attiecību saviem datiem, tas nozīmē, ka lietotājiem ir iespēja izvēlēties un iespēja kontrolēt, kam ir pieeja datiem, konfidencialitātes pakāpi un tā tālāk viņš izvēlās likt iekšā vairāk informācijas. Un nav obligāti šī lietotājs izmantos šos iestatījumus. Tas vispār nav obligāti un ļoti bieži cilvēki to neizmanto, bet ja viņiem ir kontroles sajūsma attiecību saviem datiem, tas nozīmē, ka viņiem ir izvēle, kā rīkoties ar šiem datiem šajā portāla, piemēram, tad viņi liek iekšā vairāk informācijas. Un tas ir diezgan interesanti. Un arī praksa parādā, ja nav īpaši daudz iestatījumu, nav iespējas izvēlēties, kam radīt, neradīt savus datus, informāciju, privātu informāciju, tad lietotājiem nepatīk izmantot tādus pakalpojumus. To arī var pateikt par laukumiem aizpildīšanai. Ir dažādas anketas, ko mēs varam aizpildīt interneta. Un ja ir visi laukumi atzīmēti ar zvaigznītēm, tādam tas nozīmē, ka obligāti jāizpilda. Cilvēki, lietotājiem tas īpaši nepatīk. Viņiem patīk, kad viņiem ir izvēle, ja ir obligāti laukumi un neobligāti laukumi. Ja ir, principā, neobligāti laukumi daudz, praksi parādā, ka lietotājiem patīk aizpildīt tos un sniegt pat vairāk informācijas par sevi, nekā no lietotājiem prasa sniegt šādu informāciju. Tas nozīmē, ka, principā, ja mēs dosim lietotājiem iespēju pieņemt vairāk lēmumus attiecību uz saviem datiem, viņš ar lielāku prieku izmantos tādu pakalpojumu. Pašpārliecība ir cita lieta, un tur varbūt pamats ir tas, ka maz informācijas par sankcijām, jo dažreiz vienkārši lietotājs nezina, ka ja viņš dalīsies ar šiem datiem vai pakalpojumus nezinās, nezinā, vai zina, ka ir sankcijas, bet tas nu, nepiemērosies. Piemēram, ja mēs runāsim par to jaunu regulu, datu aizsardzības regulu, kura ir tagad diezgan populāra tēma, tur ir paredzētas ļoti lielas sankcijas. Un tagad tas ir nu, tā kā galvenais paņemiens, ka biedēt potenciālus klientus, kā jūs tur maksāsat noteiktu procentu konkrētu sodu par pārkāpumiem, bet cilvēkiem nav sajūtas un lietotājiem un potenciālam klientiem, ka tas tiešām varētu būt realitāte, jo sods ir, bet nu, arī tagad ir sodi, bet tie nepiemērojas, diemžēl, varbūt diezgan bieži. Tāpēc, kad diezgan svarīgi
svarīga loma šeit pašpārliecības sajūta. Cita lieta ir, kā trešas personas izmanto lietotāja datus. Un tāpēc arī, kad trešas personas izmanto lietotāja datus, lietotājiem jau vairs nav tādas kontroles sajūtas attiecību saviem datiem, un viņš un lietotājs vairs negrib tik bieži var, un varbūt tādā apjomā izmantot pakalpojumu sniedzēju pakalpojumus. Un tāpēc daži pakalpojumu sniedzēji cenšas piedāvāt tādu iespēju, kā bloķēt citu lietotāju, kurš nesankcionēt kaut ko dara ar citu lietotāju datiem, lai tādiem godīgiem lietotājiem būtu vairāk kontroles sajūtas. Nākamais faktors ir risks. Nu, par šo jau nedaudz šodien runāja un stāstīja. Visad, ka risks to tā, cik daudz no uztveres. Bet, nu, protams, ka ir specifiskas īpatnības. Ja lietotājiem zina, ka viņam ir vienkārši teoretisks risks vai viņam nebija reālas pieredzes, tad viņš turpina lietot nedrošas pakalpojumus, jo, ir, protams, kā citi faktori ir priekšrocības, kuras viņam ļauj lietot šos pakalpojumus, un kāpēc neturpināt to darīt, ja reāla riska nav. Pat ja ir mazāks tieši risks, tad tomēr lietotājs pētījumi parādā, ka lietotājiem principā vienalga viņš turpina lietot. Arī ir noteikta atkarība un sakars ar vecumu, piemēram, ka pusaudžiem ir nu, mazliet cita uztverētiecība uz drošības jautājumu, un pat viņiem ir bija slikta pieredze, viņiem vienkārši tādas atbildības sajūtas nav pagaidām, tāpēc viņi turpina izmantot, pieņemt nedrošus lēmumus. Ja runāt par noteiktam valstim, tas arī ir nu, diezgan loģiski, ka trešas pasaules valstis ar drošības jautājumu, kiberdrošības jautājumus, ar privātumu jautājumu mazliet. Cita un sliktāka situācija, jo principā tur ir citas priekšrocības, varbūt veselība vai dzīvība nav drošība. Tāpēc kiberdrošība un privātums internetu nav tik svarīga lieta, par kuru rūpēties, ir citas prioritātes. Uzticība ir arī nākamais svarīgs faktors, tas ir principā attiecību pamats un visatkarīgs no pozitīvas attieksmes. Protams, ka ir personīgi labas attiecības ar kādu pakalpojumu sniedzēju, tad tas ir skaidrs, kāpēc lietotājs izvēlēs uzticēties savus datus un kādu privātu informāciju konkrētu personai. Jā, tā arī ir personīgi pazīstama persona vai persona, kuru pazīst kādu draugi. Ja vienkārši pazīstama persona, tur ir sliktāka situācija, jo kā saprast, ka šis pakalpojumu sniedzējs ir tiešām plaši pazīstams, jo dažreiz principi viss atkarīgs no reklāmas. Ja mēs redzējam, piemēram, tur 50 reizes šo konkrētu reklāmu, un mēs uzskatām šo pakalpojumu sniedzēju par plaši pazīstamu, vienkārši mēs atceramies šo personu un sākam uzticēties. Un tas principā arī atkarīgs no tā, cik bieži mēs redzam reklāmu vai šo pakalpojumu sniedzēju interneta. Nu, un ir varas pārstāvi, tur tas arī iet kopā ar citu faktoru attiecība uz varu, bet principā tas arī atkarīgs no valsts, bet dažiem varas pārstāvjiem, dažām valsts iestādēm mēs uzticamies vairāk nekā citiem, un, piemēram, ja nodokļu iestādes ieņemu dienestu prasa no mūsu kādu informāciju, un dažas valstis nodokļu iestādēm ir diezgan liela vara, tāpēc, ja no tevis prasa tādu informāciju, personīgu informāciju, kāda līdzīga iestāde, lietotājs ļoti bieži pat nedomā, un cilvēks nedomā, es neesmu šādu informāciju, tāpēc, kā baidas varbūt no sankcijām. Nauda, tas ir tāds mūžīgs jautājums, ka un diezgan smēklīgs par to, ka bija eksperiments par to, ka
lai tā cilvēki būtu bija gatavi pārdot savus datus par summu, kur mazāk pa vienu dolāru, vai arī par šokolādi, neatkarību no tā, kāda bija šokolāde. Un tas ir saistīts ar to, ka nauda ir tieši efekts, mēs varam to uzreiz apmainīt pret kaut ko, un datiem un privātumam ir nav sapratams, kāda ir vērtība vismaz daudziem lietotājiem, nav sapratams. Jā, varbūt tā ir investīcija savu nākotnē, bet kāda ziņa, ko nozīmē tā investīcija? Un tas varētu būt, to varētu, varbūt iespējams salīdzināt ar intelektuālu īpašumu to, kāpēc ir daudz parkāpumu, jo cilvēki vienkārši nevar saprast, kāpēc viņi nevar to, izmantot to informāciju. Un tāpēc, ka ja ir izdevīgs piedāvājums, tad pat ja tie cilvēki, kuri atteicās sākuma sniegt pārdot savus personas datus vai vienkārši kādu citu informāciju par mazu cenu, ja cena palielinās, tad viņi parasti pārdot tās datus, kā liecina pētījumi. Bet ja ir pārāk izdevīgs piedāvājums, tad jau liekas aizdomīgi un šo piedāvājumu cenšas neizmantot. Jā. Nākamais faktors ir sociālais stimuls, ļoti svarīgs, jebkuru pakalpojumu pārdošana, kā cilvēkam, klientam, patērētājam gribas, lai viņš būtu kādas vienas sociālās grupas biedrs. Un tas ir ļoti svarīgs stimuls, tāpēc, ja kaut kāda tendence vienkārši ir mode, vai pakalpojumu sniedzējiem izdodas parādīt, ka tas ir ļoti stilīgi tā darīt, tad, ja lietotājs grib būt šīs grupas biedrs vai daļa, viņa lēmumi atkarīgs no šīs grupas lēmumiem. Tā kā, ja pieņems dalīts ar datiem, tad viņš talās. Ja viņa nepieņems dalīties ar datiem, tad viņš nedalās. Piemēram, šobrīd, nu, varbūt pie kādiem darba devējiem ir pieņemts, ka viņiem ir lapa Facebook, un lai visi darbinieki tur būtu un publicēt ziņas par visiem darbiniekiem Facebooka. Tas ir, ka nav likumisks pienākums, bet pieņems, lai visiem darbiniekiem būtu vismaz kaut kāds tāds oficiālais Facebooka profils. Un ja tu gribi turpināt tā attīstīties profesionāli šai uzņēmuma, tev tas būtu obligāti. Emocijas ir arī ļoti svarīgs stimuls, bet ir tāda neliela problēma ar emocijām, ka tās nevar izmantot diezgan ilgi, jo emocijām ir izlaicīga ietekme, un tāpēc, ja kaut kādi ļaundari grib izmantot negatīvas emocijas vai, piemēram, bailes, tad vajag rūpēties uzreiz ātri, ka, piemēram, jūs samaksāsiet šo rēķinu, jūs pazaudēsiet klientu, vajag uzreiz ātri kaut ko apmaksāt, jo pēc kāda brīža cilvēks jau sāks domāt un nevis pieņemt lēmumus uz emociju pamatā. Principā var izmantot negatīvas emocijas, tāpat, piemēram, kā bailes, diezgan populāri, lai dabūtu nelikumiska veida informācija un cilvēku, un var izmantot pozitīvas emocijas, piemēram, prieku, kaut kādu jauku informāciju. Es domāju, ka daudziem cilvēkiem patīk uz kādu brīdi atslēgties no negatīvas informācijas vai no darba un paskatīties kādus jocīgus video ar kakiniem. Un ja pabērim jūs kolēģis to atsūtīja, jūs varat būt to nepārbaudīsit, vai tas tiešām no kolēģi vai ne kolēģi. Nu jā, un jaunība ir diezgan populāra prece šobrīd, tāpēc, ja šī prece vai šis pakalpojums ļaus jums domāt, ka jūs jaunāks jūs esat, varbūt jūs ar lielāku prieku izmantosiet šos pakalpojumus. Artība un laiks ir diezgan populāri faktori, un tas ir loģiski, jo tagad viss attīstās ļoti ātri, dzīve ļoti ātra, tempas ir ļoti liels, tāpēc pat, ja pakalpojums nav īpaši droši un nav citu alternatīvu, tad
Ja pakalpojums ir mobilais, atrums ir liels un visu var atrast viena vieta, tad lietotājs izvēlēs tādu pakalpojumu nekādu drošāku veidu, bet stāvēt rinda vai gaidīt kaut ko, ja viņš var kaut ko uzreiz dabūt un ja to likt kopā ar citiem faktoriem, piemēram, dabūt to bezmaksas. Kad lietotājs neizmanto pakalpojumus, kā piemēram, pakalpojumi traucēja viņam kaut ko darīt vai prasa pārāk daudz uzmanības. Un tā ir varbūt neliela drošības pakalpojumu problēma, piemēram, ar antivīrusiem vai ar kādu citu programmatūru, kura parada pārāk daudz brīdinājumu, jo pēc kādu brīžu cilvēks jau nepamanā šos brīdinājumus, vienkārši izslēdz tādu funkciju un negrib uz to skatīties. Un to diezgan bieži izmanto sliktos nolikos. Jā, nākamais faktors ir vāra un autoritāte. Par to es nedaudz jau stāstījusi ar saistību ar uzticību varas iestādēm. Un kad lietotājiem ir kādas informācijas trūkums vai viņš nespēja pieņemt lēmumu pats, tāpēc, ka varas iestādei ir vienkārši vairāk informācijas un vairāk pieejas pie kādiem resursiem, tad viņš uzticas tādai noteikti autoritātei un var pieņemt nedrošus lēmumus, jo nu, nevienmēr tādi varas varas pārstāvi nevienmēr piedāvā drošākus pakalpojumus nekā kādi citi pakalpojumus niedzēji. Dokumenti un noteikumi, un tas ir tāds pat nevis faktors, bet svarīgs moments, par ko varbūt vajag nedaudz pastāstīt. Kāpēc lietotāji pieņem drošus lēmumus? Tāpēc, ka viņi diezgan bieži nelasa šādus dokumentus. Šādi dokumenti ir pieejami, un mēs pat varam atzīmēt, ka mēs piekritam šiem noteikumiem, bet tie pārāk apjomīgi, pat pārāk sarežģīti un diezgan bieži mainās. Un, pat ja mēs izlasījām to pirmo versiju, nevienmēr viss lasa tos grozījumus. Un tas apgrūtinā, tas iespēja vienkārši nelasīt, reāli nelasīt tādas izmaiņas un dokumentus, ļauj lietotājiem izmantot nedrošus pakalpojumus, likumiski, neskatoties uz to, ka viņi faktiski ņemot vērā to, ka viņi faktiski piekrita izmantot tādus nedrošus pakalpojumus. Balvas ir ļoti svarīgs faktors. Tas īstenībā atkarīgs no tā, par ko mēs šeit runājam. Ja mēs runājam par kādu citu pakalpojumu, nedrošu pakalpojumu nedzēju, tad jā, lietotājiem ir stimuls izmantot šo pakalpojumu, viņš beigās dabūs kādu balvu vai kādu sertifikātu vai bezmaksas kuponu vai kādu citu iespēju, tad viņš arī izmanto šo iespēju, lai dabūtu kaut ko, jo balvas ir pēc pētījuma ir diezgan svarīgs stimuls. Balvas arī var izmantot, lai dabūtu citu efektu. Ja, piemēram, ekoloģiska nozare balvas izmantoja, lai stimulētu ekoloģisku lēmu pieņemšanu, jo, kad pasniedz balvas, piemēram, par kādiem sasniegumiem kāda joma, tad klientam vai kādai konkrēti personai ir lielāks stimuls pieņemt tādus pozitīvus lēmumus. Un to var izmantot īstenībā, lai stimulētu drošu lēmu pieņemšanu. Uzņēmumi ir arī loma kiberdrošības un privātuma nodrošināšana. Šeit ir viss diezgan pozitīvs, jo, ja ir publiska informācija par uzbrukumu, tad lietotājs cenšas neizmantot šo pakalpojumu sniedzēja pakalpojumus un ienākums šim uzņēmumam ir mazāks, un tā kā ienākums ir mazāks, piesaistās valde, un valde cenšas kaut ko izlabot situāciju ar drošību. Problēma sākas ar tādu, kad šī informācija nav publiska, un dažreiz šī informācija
publisko tādu informāciju par uzbrukumiem, publisko noteikti vēlāk pēc kāda gada, piemēram, pēc reāla uzbrukuma, kad jau ir sekas, bet nu, lietotājiem ir iespēja teikties no pakalpojuma, bet jau mazliet pavēlu. Atbildībai ir ļoti svarīga loma, jo, bet kā es jau iepriekš minēju, ka jābiedēt ar ļoti lieliem sodiem, tad tas, diemžēl, nedos efektu, jo neviens nu, netic, ka, nu, protams, kas atkarīgs no valsts, bet, piemēram, Latvija un datosardzības situācija, pagaidām klienti netic, ka tiešām sankcijas tiks piemērotas, īpaši tik lielas. Tāpēc rekomendēju izmantot tavu saplēstu logu pieeju, kad ir sodi par kādiem nelieli sodi par nelieliem pārkāpumiem, un tas strādā efektīvāk, kā parada pieredze, nekā lieli sodi, jo tad lietotājiem tiešām piemēro vai nedrošu pakalpojumu sniedzējiem piemēro tādus nelielus sodus, tad viņš cenšas izpildīt savus pienākumus, drošības pienākumus. Protams, ka informācijas resursiem ir arī svarīga loma. Es atkarīgs, ļoti daudz atkarīgs no tā, no kurienes lietotājs ņem informāciju. Viņš to var ņemt no dažādiem publiskiem resursiem, no televīzijas, interneta, radio, avīzes, no informācijas periodiskās atkartošanas. Un jā, īpaši televīzija vai interneta vai ziņas apraksta kādu vietēju lokālu situāciju, tad lietotāju tas interesē vairāk, uzreiz vairāk, nekā vienkārši tā parasta ziņas par kiberdrošību kaut kur. Jāapraksta problēmas tieši kādu konkrētu vietu, kur ir blakus konkrētam lietotājam, vai saistīt ar viņu, tad uzreiz lietotājs vairāk domā par drošību un privātumu. Nu, un tādi informācijas resursi, kā Facebooks, e-pasts ir nav tik, īstenība nav tik efektīvs kā Facebooks, bet ja Facebookā dalīties ar kādu informāciju, tad sevišķi ar kādu skaistu bildi, tad uzreiz lietotājs uzticas tam. Un īstenība, ja šo informāciju pāršoja daudz cilvēki, tad uzreiz automatiski šī informācija kļūst par patiesību, kas īstenībā diezgan dīvaini, bet tā strādā lietotāja domāšana. Nu jā, un tad kopsalikumu mēs redzam, ka ir ļoti daudz faktori, protams, ka es domāju, ka vēl vairāk, un visi ietekmē lietotāju. Nav, es domāju, ka nav atsevišķi, protams, ka kopā, kāda konkrēta situācija, tas atšķirās, cik daudz faktoru un kad lēmumu pieņem lietotājs, bet nu, ir noteiktas tendences, kuru izmantot savu labumu un pārādīt lietotājiem, kur tiešām no kā vērts izvairīties un izmantot tādus lēmumu pieņemšanu īpatnības, lai ļautu lietotājiem domāt, ka drošu lēmu pieņemšana ir arī interesanta lieta, kuru viņš varētu izmantot tāpat, kā nedrošu pakalpojumus, nedzēju pakalpojumus. Un tas ir principā viss, un ja jums ir kādi jautājumi, nedaudz laika palika. Atkal tikai pārdomas. Es varbūt varētu uzdot vienu jautājumu. Kā jūs varētu pakomentēt un ko darīt ar Googles noteikumiem, kurus droši vien mēs neviens līdz galam neesam izlasījuši, bet apakšā tomēr to ķeksīt esam ievilkuši, lai šos pakalpojumus lietot? Jā. Nu, no drošības viedokļa visdrīzāk. Protams, kā šeit ir no drošības viedokļa, tā ir tāda, nu, kā izplatīta problēma, jo no drošības viedokļa, nu, īstumā var pateikt, ka tas ir nedroši, jo tas attiecās, principu, uz visiem lietošanas noteikumiem, ne tikai interneta, bet tas attiecās uz konkrētu tehniku, jo šodien diezgan maz cilvēku lasa kādas instrukcijas, kāda ir garantija, mēs vienkārši nopirkam kaut ko un izmantojam un viss. Un tas ir nedroši, bet tas ir saistīts ar citu faktoru, ka mums vajag
taupīt laiku, mums vajag vairāk ērtības, un tāpēc, starp citu, arī par tiem pašiem pētījumiem, Lietotāji atzina, ka jā, šie noteikumi būtu prezentēti kāda labāka veida, skaistāka veida, saprantāmākā, piemēram, būtu kāda īsts kopsalikums attiecību šiem noteikumi, tad Lietotāji to lasītu, bet pakalpojumu sniedzēji nav pienākuma publicēt un nu, publiskot noteikumus un tādus dokumentus tādā formātu, un viņi to izmanto, tāpēc viņiem tas nav izdevīgi. Tā kā vienīgais veids, kā atrisināt, man liekas, tas ir kaut kā ietekmēt pakalpojumu sniedzējus, jo Lietotājam tik un tā gribas taupīt laiku. Vēl jautājumi? Vai tev ir kādas prognozes par to, ka nākotnē mums nāksies piemaksāt par privātumu? Piemaksāt par mūsu privātumu? Mēs gribēsim pakalpojumu, mēs varēsim izvēlēties ar privātumu vai bez privātumu. Nu, īstenībā jau, man liekas, kā ir tāda pakalpojuma, ja mēs gribam privātumu, tas ir, piemēram, neredzēt kādu reklāmu savu profilu, tad mēs varam par to piemaksāt, bet šis pakalpojums ir nu, aktuāls tikai ļoti specifiskiem klientiem, ļoti konkrētam lokam, bet man liekas, ka nu, tas jau notiek, ja cilvēki piemaksā par konfidencialitāti, nevis pat interneta, bet vispār, un ja tu gribi tiešām būt nepamanīts, un lai par tevi zinātu mazāk cilvēku, tu par to piemaksā, ja tev ir kādi aktīvi, kuri varētu būt interesanti. Bet es domāju, ka īstenībā jā, ņemot vērā tādu strauju interneta attīstību privātumam ir diezgan mās iespējas, sevišķi bezmaksas iespējas. Tā, jo ja tu neesi interneta, ja tu neesi Facebooka, tu neeksistē. Ja tu gribi būt sociuma daļa, tad tev jābūt tur.